jau visiem! Sveicieni no Brazīlijas. Vēl joprojām nespēju nocerēt, ka šis ir mans sveiciens šī vloga sākuma. Bet jā, mums ir šeit jau kaut kāda ceturtā vai, nu, man liekas, ceturtā diena Brazīlijā. Es nespēju nocerēt, ka mēs šeit esam. Ir tik forši, tik silti. Mums jau ir bijušas tik daudz pieredzes. Un, bet viss bija tādā skrējienā, un ziniet kā, kad iepazīsties ar svešiem cilvēkiem, viss nērti vlogot, bet tagad esmu apņēmusies, viss notiek, viss sāku vlogu, man ir arī līdzizators, tā kā es varēšu ielādēt visus failus uzreiz laicīgi iekšā, bet jā, šī, mēs atlidojām cauri New Yorku uz San Paulu, un tad mēs jā, bijām San Paulu vienu nakti, tad braucām autobusā 21 stundu uz Ijuī. Kā šo vietu izrunā? Ijuī? Ijuī. Braucam 21 stundu uz Ijuī pilsētiņu, un tagad vienu nakti bijām šeit. Tas sāk ir mūsu trešā diena tikai šeit. Ok, tad tas laicīgi iesākas vlogu. Bet, wow, tas, ko mēs jau šeit esam redzējuši, mēs vakar vienkārši ganīs apraudājāmies, ka mēs ieraudzījām. Šajā pilsētiņā Brazīlijā vispār ir salīdzinoši daudz latvieši, kas ir šeit ieradušies vainu pēc Pirmā pasaules kara, laikam vainu pēc Otrā pasaules kara. Bet ar saknēm, ar latviešu saknēm, mēs vakar bijām latviešu kora mēģinājumā un latviešu tautas deju mēģinājumā. Es jums ļoti ielikšu visus tos kadriņus, ko mēs vakar piedzīvojām, koris un tautas dejas. Daži no tiem cilvēkiem sanāk ir pilni latvieši, nu tieks ir ļoti veci, sanāk viņiem abi vecāki mamma teica, gan latvieši. Daži, piemēram, tikai vectēvs ir dzimis Latvijā vai vecvectēvs. Visiespaidīgākais tas, ko mēs vakar uzzinājām, tajā deju kolektīvā nedejo pilnībā neviens, kas ir ar latviešu asinīm. Sākumā tajā Saburagā dejoja cilvēki, kas ir ar latviešu asinīm, bet tagad tur ir tikai vietējie, un viņi visi gan koris, gan deju kolektīvs braukuši šogad uz dziesmu svētkiem. Tas bija vienkārši wow. Mēs tur gan izapraudājāmies, ka mēs ieraudzījām, kā Brazīļi, latviešu dejas pie latgaļu mūzikas. Tas bija wow. Lien, vēl es atnāktu uz sasveicināties ar manu vlogu. Bet, jā, es jau aizvēlos par visu stāstīt, bet es pat nepastāstīju galveno. Mēs šeit ar Lienu esam uz 3 nedēļām, aptuveni kaut kas tāds. Un jā, ciemosimies pie latviešiem, jo ciemojamies, mēs tagad esam mājā, kur mēs dzīvosim veselu nedēļu. Parādīšu, protams, pēc tam arī, kā mums te izskatās. Un jā, spēlēsim, dziedāsim.
mums sasdien jau ir pirmā ķipa Jāņu balīte. Viņi tādi, varbūt jūs arī gribat atnākt? Jā, protams, kāpēc ne? Pastāst par radio. Jā, šodien būs mums tāds pirmais oficiālais notikums radio. Mēs iesim ar tiem, sanāk, ar tiem latviešu vīriešiem, kuri ir pilnī latvieši, kuriem abi vecāki ir latvieši. Ar tiem abiem vīriešiem mēs iesim uz to radio. Viens no viņiem runā latviski ļoti labi, viņš arī ir latviešu valodas skolotājs šeit. Un otrs, ne tikai dažas vārdiņas, bet jā, ar viņiem mēs iesim šodien radio. Un tad vakarā mums būs koncerts, pirmais koncerts oficiālais tautas starpos. Mums gan tur jādzied tikai viena dziesma. Vienu dziesmu mēs dziedāsim divatā un divas dziesmas mēs dziedāsim kopā ar vietējiem akordionistiem. Viņi bija iemācījušies tolku! Rītā atkal radio. Atkal radio. Un mazais Līgo fests. Un mazais Līgo festiņš. Ceru, ka jums būs interesanti. Pasņemu jūs līdz šajā piedzīvojumā. Centīsimies ar Lieniem nodot mūsu foršo braucienu. Pirmās trīs dienas es jau vērtēju ļoti augstu. Mēs visu laiku esam excited. Visu laiku, ak Dievs, wow, so nice, so cool, amazing. Tādā balsī mēs tiešām no visiem. Bet, labi. Mēs ejamies pusdienas, mēs brokastu cēdām pirms 30 minūtām. Farši mums no šeit kārtīgi nobaros. Un tad jāsāk saužošu to sesiju 25 grādi, UV indeks 4. Kas būs sarkans? Kas būs brūns? Pusdienas ar mūsu ģimenīti jauno. Paskatieties, kāds latvisks marinējums to sauc. Jā. Ļoti garšīgs. Viņiem šeit ir Instagram profils, kurš saucās Letonija Brazil. Un viņi tur liek visu, kas ir saistīts latviešiem Brazīlijām. Un viņi man iedeva Instagram profila pieeju tam profilam. Un es jau divas dienas neko tur neesmu ielikusi. Un mēs tagad ātri pirms radio iefilmēsim mazu fragmentiņu, kā mēs mēģinam. Pirms došanās, un tad cerams es to ielikšu Instagramā, jo man nekad nav tā bijis, ka man ir cita svešā profila tā kā tas tā pieeja, un tur īstenībā ir diezgan daudz sekotāji priekš tāda tik specifiska profila, man liekas, tur kaut 1800 sekotāji kaut kas tāds, tā kā es tur varēšu izpausties. Skoma vizita hit surpresa, uma visita ilustre. Nós estamos com hoje com a presença Lidi Média Galo, slides minha pariscano. Numa Lidi Média Galo, slides minha pariscano. Mums tikko beidzās interviju radio, bija ļoti forši. Tas vīries, kurš runā latviski, mēs runājam latviski, un tad viņš pārtulkoja visu mums, ko mēs tā kā pateicām. Nu, piemēram, mēs pateicām divus teikumus, viņš pateica par to pašu lietu kaut kāds 10 teikumus, tā kā ļoti labi, viņš ir ļoti runīgs. Mēs tagad iesim ciemot pie viņa tantes, kurai ir gan īsti 100 gadi, kurai ir latviete. Un tagad mums ārvācām nopirkt augļus uz Lielveikalu. Viņš teica, ka tas ir tirgus, bet tas vārds laikam vienkārši bija tā kā nepareizs. Ja mēs esam Lielveikalā, un tad brauksim ciemos uz viņa mājām vai pie tās tantes. Yeah. Viss ir tā kā Amerikā nenormāli daudz plasmasos, plasmasas maisiņos. Un cveikals tas ir tā kā bāze vairāk, nevis kā parasts cveikals. Šādas bulciņas ir visur pilnīgi viņiem. Tādas ļoti taukainas, eļļainas, un šo to mēs jau esam pagaršojuši, tās siera. Ir ļoti populāras siera bumbiņas tādas, un kaut ko vēl es bez gaļas iepriekš pagaršoju. Jā. Tātad šis mums jāpagaršo, jā? Yeah. Jā, jūs savos. Latviešiem viņi klik doma par šo te. Viņi doma, ka var sūkt šo te, un paliks traks tā kā kokaīna. Pus eiro. Ķīnes kāpos, vienkārši lielāks pa Lienas galvu. Cik viņš maksāja? 1 eiro? Pus eiro. Jā. Augļu paradīze, visi iespējami augļi. Viņiem tie augļi ir visu gadu. Piemēram, nav tā, kā mums hurma ir tikai ziemā, bet šeit ir, jā, un pats labākais ir šie lielie avokādo. Man jau teica, ka mums viņa jāatvada ir zaļi, un tad jāsagad, ka viņa sagatavosies Latvijā, un tad jāēd. Un tad soka, tad tais tā kā viena milsta. Tais viena caurums te, tā liek tā bomba. Un šis te ir kuila.
un tad liek ūdens, un tad dzer, kā vai grib un cik var. Bet viņš ir augsts, ja? Nē, kā. Silts? Tāpat kā tī, tāpat kā... Mēs dzīvojam, jā. Ģimens un kaut ko galpom, kā sāc galpom palatviski. Šķūņi bija, kur bija govēm, cūkām, aitām, zirgiem, visiem bija šķūņas, kur iekšā lika. Pienīš, cukurs. Mums uztaisīja tādu avokado, piens, cukurs, un viss, ja? Jā, viss kopā, un liku čukadu, rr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 
Bet nav slikti. Tā ir interesanti. Tā kā tāda salda putriņa. Jā, jā, visas mājas. Viņi liek glāsā, kā liek vairāk pieniņš. Tā vairāk likvidu paliks. Tā var dzert. Bebīšu putriņa. Jā, jā, jā. Ļoti garšīgi. Jāpmeņam mango klāt, varbūt vēl labāk aizies. Tā mango nav gatava, viss ir skabīgi. Bet tāpat ļoti garšīgs. Jā, jā. Latviešiem patika mango un papaja. Jā. Kad viņi paliek gatavi, tad ir saldāks. Mēs saucam manga. Jūs teic mango. Bet jums nav tā burta A vispār? Nu, portugāļu valodā nav tāda burta A. A? Jums? Avakač. Avakač. Esam kultūras centrā, Ižuji kultūras centrā. Un mums būs pirmais mazais koncertiņš. Tas pat nebūs mūsu, tā kā tikai mūsu koncerts. Tur būs akordionisti, divi vīrs un sieva laikam no šīs vietas. Un viņi spēlēs dažādu tautu gabalus. Un tad viņi nospēlēs kaut kāds 11 gabalus. Un mēs nospēlēsim viņiem kopā Tolku un Raganas meitu. Tā kā, principā, tas būs viņu koncerts. Un mēs pievienosimies tikai uz ļoti dziesmām. Un atdziedāsim arī vienu dziesmu kopā ar viņiem. Ar ko mēs spēlējam tie akordionus kopā, viņi uzdāvināja visas savas notis. Šeit ir 20 tā kā, gabali dažādu valstu. Tas ir tik noderīgi. Es reāli viņus visus spēlēšu. Un skatieties, mums iedeva šādu lapiņu. Tā kā Trīna un Liene, thank you for sharing the magic of music with us. Tu vienmēr dzīvos mūsu sirdīs. Ak, Dievs, man vienkārši kā varbūt tik jauki cilvēki. Wow. Ak, Dievs, palīdziet, lūdzu mums. Iedeva. Kā viņi sauc? Griņa. Jā, mums jātastē šādi dzērieni. Jums negaršos, jūs dzersiet? Nē, šodien ne. Nē? Es viņu kā halu. Un jau sarkini vajagi. Kas būs pēc tām, ok, viens, prieciņā pār, Brazīlija. Priekā. Tas ir pirmā, jā, būs otrā. Jā. Citrons, čakasa. Jā, labs. Jā, latvieši jau patīk. Jā. Es nekad neredzēju latviešu, ka nepatīk. Bet var jūs to, tā kā, kašasa. Jā. Kašasas garšu. Var jūs. Uma pergunta, vocês moram em qual cidade? É a mesma cidade as duas? Vixe para as faiús. Não! Não, ops! Interessante! Cita lá, com a visão, olha. Dzirdēt panas, ka ir Genoveva. Mēs rādi jau uzlika Genoveva. Ļoti interesanta garša. Ļoti interesanti, mas gostoso. Diferente, mas gostoso. Jā, mums Katrīna arī. Mums Latvijā nav tādu tēju. Nav karsta? Nav karsta.
Viņš pagaidīja, lai nodīja karstas. O, garšīga! Labā! Good! Bonīt! Zvanīt jau! Ašķiet, vai tu mani gribi tā lūk? Sīn, nav. Guarda de sabores, ele tem samba, ele tem samba pra cantar amores. Ele nasceu no morro, não sabe nem de nada. Até pensava que a lua pendurada no céu fosse um pandeiro de prata. Ele nasceu no morro, não sabe nem de nada. Labrito. Kas tik nav noticis? Es neatceros, kad ir pēdējā reize, kad mēs filmējām, bet mūsu vakardienas nakts bija... Es tad, kad sēdēju tajā momentā, man bija tāds... Šis ir tā kā viens no labākajiem brīžiem manā dzīvē. Es nezinu, kas tas bija, bet tas moments, es tiešām sēdēju un tādu lielu, es saku, ka Dievs, lielu, šis ir tā kā viens no labākajiem brīžiem manā dzīvē, lielu, tādu, jā, man arī. Mūs aizveda, mūsu sākumā bija koncerts Latvijas mājā. Mēs tur dziedājām, vadījām viņiem kaut kāds rotas, visu kaut ko, visi ļoti forši. Un tad mūs tautstarpos pat aizno no tā pasākuma aizveda uz viņu, es vairs neesmu par to nosaukumu bāds, bet kaut kāda uz suburta vai šuša lēra, šanēra, šanēra. Var sakot, tas ir viņu tradicionālais deju kultūras centrs. Jā. Un iedomājieties, mēs ieejam, tā kā mēs zinām, ka tur būs kaut kāda viņu tautstarp, viņu dejas, bet mēs ieejam. Un iedomājieties tādu milzīgu zaļumbalu Latvijā, bet visi ir tautas sērpos, un visi ir tā kā, visi ir tautas sērpos, nu tiešām, es nezinu. Un tur ir vecīši, bērni, jaunieši. Jā, visas paudzes, un tas bija vienkārši, wow, visi dejo, un viņiem tās dejas ir, nu, pilnīgi savādāks, piemēram, nevis uz 1, 2, 3, policiņa, bet ir tā kā 1, 2, jo tā kā pilnībā savādāk, un tā mūzika. Tie vīrieši vienkārši četbalsīgi, trīsbalsīgi, mauc, nevienas šības notas un vienkārši agadījās. Wow. Man vajadzēja gan saņemties, man Liena iemācīja to, tā to divsolīgi, viens idīgi. Tie tad es saņēmu uz aiziet padījot, bet es tagad jums ilgšu visu tos fāzes, ko mēs safilmējam, lai es redzētu. Galvenā piebilde, mūs pieteica kā zvaigznes, tas bija vienkārši... O, jā, mēs ienācām, mūs pa mikrofonu pieteica, mūs, nevis visi, kas notiek, bet mūs pieteica, un mēs bijām tie uz tautas starpos. O, mēs tieši filmējam. To, ko tu taisi šo ēdienu. Tā ir govskaļa? Jā. Oh, wow. Mēs tagad esam atpakaļ tajā Latvijas mājā, šeit ir tāda, šī pilsēta Žuji vispār ir tāds kā ļoti... dažādu kultūru cienoša vieta, un šeit ir tāds kā Expo ar 13 valstu mājām, un viņi tur arī uztur tās savas kultūru, tradīcijas, tusē visi kopā ļoti, ļoti attīstīti, man liekas, un vispār kaut kas tāds neredzēts man personīgi. Un jā, šī ir tā kā tāda Latvijas zona, tur ir skatuve ar uzrakstu stabu rakstu, tas ir viņu deju kolektīvs. Šeit ir vēl kaut kas, nezinu, kas te ir. Tad tur ir tāda liela māja, džungļi, jā, kur... džungļa māja, ko viņi paši ir uzbūvējuši, kur ir viss iekšā Latvijas bildītēm, vēsturi, viņu vēsturi, viss kaut kas tāds, nu, superīgi. Un mēs esam šeit, šī tā vieta, kur mēs vakar bijām, kur mēs vakar svinējām it kā jau Jāņus ar viņiem, un kur mēs dziedājām un visu. Un šodien mēs šeit esam piknikā, un tur viņiem ir arī savu virtuve, un viņi uz dzīvās uguns taisa nežēlīgi daudz gaļas. Galvenais, viņi zina, ka es neādu gaļu, viņi pasauc Lienu, viņai lika turēt vienkārši tādu milzīgu iesmu rokās. Smieklīgi. Bet, jā, iesim tad tūlīt tur, tur jau daļa no tiem latviešiem sanākuši. Tā izskatās ieja, paskatīties uz tām pūķēm un augiem, un tad mēs nākam iekšā. Tas ir austrus koks? Nu,
Kurš? Ā, tā zīmīte. Jā. Es domāju, ķipa tas koks aļais. Un tad sākas tāds džungļu vaibiņš. Un ceļš uz to māju. Un tā māja ir tāda kā, nu, bišķi kā brīvdabas muzejā. Koka, ēka, latviska diezgan. Un šī tad ir tā Latvijas zona, rekvis Katuvīte, kur viņiem notiek kaut koncerti. Un tā. Viņa ir redzīga. Šo visu speciāli man uztaisīja. Iedomājieties, paslēdēs. Reku lienēji. Šis viss lienēji. Sīpolī, tas ir ogalas. Sīpolī ogalas. Ok. Šis te ir latvietu ēdien. Ah, Rusals. Jā. Rusals. Jā. Nu, paldies jums. Izskatās izcili. Tas ir, mēs saucam majonēs. Salāda de majonēs. Ah. Kartupeļi. Un majonēs. Blakus Latvijas mājai. Vienkārši, mēs esam atkal jau šokā un mēmas, un jau atkal izdušam tikai skaņas. Wow. Ir rodeo. Viņi trenējas rodeo. Reku, tur ir mocis un fake bullis. Tā to sauc bullis. Un viņi tagad tieši apstājās, bet viņi tur tā kā ķertos. Viņi jāies zirgiem, reku, mazie puisīši, viņi jāiepa šo visu lauku un ķer. Pateici nepareiz, nevis, reku, mazie puisīši, bet tur ir mazie puisīši, kuri trenējas. Daži noķer, daži nenoķer. Bet kopumā man kā latvietai visi izstās kā lielākie profesionāļi. Amazing! Reku, viens tur nais. Liena teica, viņa grib pamēģināt. Es domāju, man pietiekami liels akšanas jau bija dejot vakar. Es iztikšu bez rodējo mēģinājumā. Ir! Nais! Reku, mēs sanācām tuvāk, ģimenīte. Tam puisītiem maziem 5 gadi. Tā, ka ģimenī dodas izjādē vai kā to sauc. Un viņiem pat ir tie zāboki, foršie visi. Līdzīgi kā vakar tiem dejotājiem, ne? Jā. Iedomājieties, mēs tikko veikliņā runājam latviski, mums pienāk klāt profesori, mēs esam latvieci. Es nevaru to pilsētu vienkārši. Bet kāpēc es sāku filmēt, paskatīties uz šiem mazajiem dzērieniem? Es nezinu, cik tas ir. Tas ir mazākā buņģa, 200 ml. Šādi maz dzērieni, viņi sanāk, viņi maksā ap 20 centiem. Kaut kur 20 centi. Bez kafeīna, kola, visādu garšu fantas un viss tik lēts. Es ļoti nožēlāk, ka paņem tik daudz drēbes līdzi. Labvakar! Pēdējā makarīns ir mūsu ģimenīti. Mēs pagaist uzmanības vlogā pateicu, mēs visu laiku mūsu tos cilvēki, pie kā mēs dzīvojam, mēs visu laiku viņu saucam par mūsu ģimenīti. Tā kā mēs arī citiem cilvēkiem sakam, mūsu māsa nāks, mūsu tas nāks. Šajā mūsu ir ģimenīte. Tētis ir 100% latvieci, jau vecāki ir pilnībā latvieši. Un sieva taču nav latvieta, vai ne? Nē. Vienkārši brazīlieti, jā. Bet jā, paēdām ģimenīti vakariņas un tagad hauliņš. Šādi čipši. Mums liena ir čipšu dieta. Varīt man arī uzkaisīt. Negrib nākt pievienoties. Pagaidz nākšu kurpus. Davai. Dabūjām beidzot. Viena nepazīstamā čipša garša jokitos. Un mazliet pazīstamāka lieta, Lays. Tālāk ir šāds te kafijas dēriens. Es nezinu, vai tas ir kafija vai cipiens, bet es uzņēmu šo risku pagaršot. Tālāk bija saldējums, nenormāls salds. Viss šeit ir vai nenormāls salds vai nenormāls sāļš, un saldējums bija super sāļš. O, salds! Sorry. Tad ir kola, zero sugar, 8 eiro. Nav nemaz tik lēti īstenībā. Tagad mana kārta. Čipšīši. Tieši tādi paši kā Latvijā. Jā? Šķiet Moskvijā. Tu negribēji izgaršot jaunas garšas? Es neesmu īsti tāds cilvēks. Jā, cilvēks. Es tā kā dotu priekšot pārbaudītām vērtībām. Tie ir ar čipšīši tādi paši kā Latvijā. Bet paga, tiešām, vai tad tie Latvijā tādi ir ar cream cheese? Ar krēmsīru? Nu labi, ar krēmsīru nav. Nu, Lays, jā, bet ar jaunu garšiņu. Tālāk šitāda te brūvējums no šokolādes gotiņas un stikla. Stikla. Un tālāk. Un es samaksāju vairāk nekā Katrīna. Jā, 8 eiro. Šī pirmā nauda, ko mēs mākas iztērējām, šī ižuī. Jā.
Iedomājieties, ja mēs pat ar mūsu tēti gājām uz kasi, un viņš šāds, nāc iet šurpa, es maksāšu. Viņš atnorda zīmi valodu, jo viņš nemāk latvisku, un arī angliski, ne? Mēs iedomājamies, mēs sēžam vakariņās, un mēs visu laiku čatojam translatorī. Modernā ģimene. Modernā ģimene. Starp citu, man liekas, ka tā Brazīļa mamma, mūsu mamma, viņa prot vairāk latviski nekā mūsu tētis. Jā, man arī tā liekas, jo tā māsa teica, ka viņa mācās Duolingo katru vakaru. Jā. Latviešu valodu. Latviešu valoda ir Duolingo? Es nezinu, bet viņa teica kaut ko tādu. Mēs netaisīsim teistestu. Ā, bet tad ar tā jau paga, es kaut ko vēl gribēju teikt. Paga. Nē. Kas? Mēs varam teist, ka šitajā. Ah, jā. Es domāju, tu dotos pret to negaršīgos kraukšķus. Kurus? Kartuši man čipsus? Negaršoja. Ja es zinu, no kādā bārdi, kā mums ir īstaba. Mums vakardiena. Mums vajadzēja, mūsu foršais puika, ir tāds viens vīrietis, kur mēs saucam par foršu puiku. Viņam kāds 70 Viņš teica, sevi sauc par foršu. Jā, viņš tāds, es tagad esmu smukas puika. Viņam tā valoda. Par sevi trešajā pusē. Jā, jā, jo viņam tā valoda, iedomājieties, viņš nav dzimis Latvijā. Viņa vecvecāki ir dzimuši Latvijā, viņam tā valoda ir tāda, tikai ko viņš ir dzirdējis šeit. Un tāpēc ir tik ļoti interesanti, kā viņš veido teikumus un kā viņš taisa vārdus. Dzird, nu, tikai no tās valodas, kas ir viņa dzīvē bijusi, un tas nav daudz, un parēd bumbiņu. Tā vajadzēja būt bumbiņā šokolādes, tagad tā ir šokolādes pankūka. Tagad būs drusku sliktāka kvalitāte, bet tas bija riktīgi smieklīgi. Kad viņa tikko beidzās atmiņa? Kroč man stāds. Un foršais puika tāds saka, ķipa, vai mēs pēc radio intervijas, vai mēs gribam iet ar viņu dzert kafiju. Nu, vienkārši kaut ko padarīt, kaut kur aizbraukt vēl. Un mēs tāds sakam, ķipa, jā. Un tad viņš uzraksta, ka mūsu ģimenītes mamma vai māsa ir rakstīja, ka mums jābrauc mājās. Jo kaut kas vienkārši man nepateica, kāpēc mums jābrauc mājās. Un, un mēs tāds, ak, Dievs, viņas gan jau teica, ka mums jābrauc mājās, lai mēs kārtot istabu. Mums ir tik nekārtīga istaba. Jo mēs gan izvispār te neesam, un tad mēs atnākam šo mēs atnākam un sasviežam visu. Jā, un Liena no stresa, ka man beidzās atmiņa jau nogaršoja pankūks, tā kā jums nebūs teistests. Viss čipšu sēdēt. Tā vējot. Varam šito. Es atvēršu šitos. Lama sakaldīs. Labi. Nu, būsim reāli, mēs tāpat visu apēdīsim. Šoka? Nezinu. Redzēju, ka šāmītēm pirmo reizi no YouTube kanāla vispār nevienu negaida. Pēc zilās jēra garšo. Ne? Garšo kā čipsi. Rūzienas velvas tie, kuri citiem grīt uz gals. Jo man nav žēl, jo man nav žēl, jo man nav žēl, jo man nav žēl. Nice. Mēs šiem bijām Latvijas mājā, un Lienai ļoti gribēs dzert uz savu ūdens pudelīti ar šķidrumu caurspīdīgu. Tāda kā mangaļu pudelīte. Tā Liena tāda domāšais ir ūdens, es tādu, jā, tas ir ūdens. Liena ielē pilnu glāzi līdz augšai, sāka dzert. Tas bija dezinfekcijas līdzeklis 70% alkohola. Man sāka dedzināt lūpas. Man liekas, man, nu... Viņa pat nenorīja, bet viņai tāpat sasūcās sekundi iekšā kaut kas. Un mēs nevienam neganīs nepateicām, kas notika, un pēc vienas minūtes jau visi zināja, kas notika. Mums rītā 8:30 jāizbrauc uz mūsu trešo radio interviju. Tāpēc mums šķiet mierīgais vakars. Pirmais vakars, kad mēs neviem kaut kur tusēt. Vakar mēs bijām tajā ballē līdz 4 rītā. Un aizvakar mēs bijām bārā ar foršā puika dēlu. Jā. Tā kā mums tā normāla naktdzīve arī notiek. Sarkas par kaut ko esmu tā visi iefilmēs. Labi, viss. Čivarī vētīgās rītā. Man tu arī beigsies. Jā. Aho!